ar katru jaunu saules staru plok ūdens lauks zeļ zemes vaiks, ar katru lietus padebesi briest mežu zaļums tīrs un maiks. Ar katru jaunu rīta blāzmu tu izeji jauns un apskaidrots, ar katru siltu novakari zils sapņu kamols tev tiek dots. Kā pasakā tu staigā dienu, tev darbs ir tikai atpūta no neizskaidrojamām ilgām, ko paša asins atsūta.